Kad starp kokiem pavīd ilgotais uzraksts finiši, sportisti sevi ierod spēku rezerves pēdējo metru pievarēšanai, tomēr dažreiz nākas atgriezties. Elegants, interesants, izturība prasoši ir orientēšanās sports, kas pēdējo gadu laikā nav pazudis no iemīļotāko hobiju topa augšgala. Skriet pa ogres mežiem turpina arī kluba OK Ogri orientieristi. Patikāties sportu tā nopietni un bērnam ar radās interesi. Izdomāju, ka veselīgs, svaigu gaisu, plus vēl domāšanu, pēc kārtas meklē punktus, tāpēc tā izvēlējāmies, ka ne tikai tīro to sportu, bet arī kur drusuņi jāpadomā, kā skriet labāk. Katrs pieņemtais lēmums ir jāatceras, jādomā strateģiski, citādāk medaļas un augstas vietas izpaliks. Rūdīti orientieristi saka, ka trenēšanās sastāv no diviem blokiem – skriešanas un domāšanas. Māca, kā izvēlēties pareizo ceļu, ko nozīmē dažādi apzīmējumi, no kur objekta paņemt labāku punktu, kā atrast pēdējo piesaisti, ir dažādi specifiski orientēšanās terminoloģija. Principā orientieristi bērnu senos laikos savāds no šaha pulciņiem. Ja? Ja šahists mācēja skriet, tad viņi ņēma uz orientēšanās pulciņu. Vasara aizvedīta zem lielāku starptautisku sacensību Latvijas kausa un atelpas brīžu zīmes. Tagad septembrī OK Ogri gatavoja sezonas noslēgumam 10 gadu dzimšanas dienai un domā par nākotni. Noteikti nepazaudēt Daugavas kausu, kas mums ir Latvijas kausa stafešu posms Ogris novadā. Tātad mēs nākošu gadu domājam atkal Tomas pusē skriet, bet varbūt kaut kas arī mainīsies, tad jau mēs skatīsimies tālāk. Reliefs atkal jāplāno un viss atkal no sākuma un jāskatās, kā mēs varam šīs kārtas modernizēt vai lai būtu interesantāk, arī mazus bērnus vairāk iesaistīt. Pīkstens informē skrējai, ka viņa atrastais punkts ir reģistrēts un sperts solis tuvāk finišam. Tas arī veids, kā modernizēts un atvieglots orientēšanās tiesnešu darbs un līdz minimumam samazināts iespējas belēdīties. Lai uzlabotu savu ekipējumu, OK Ogre uzrakstīs un īstenojas projektu Orientējies nākotnē. Tad mums tur ir dators un ģenerators un jauna sporta identija karta ar atzīmēšanās sistēmām, ar jaunām kartēm atzīmēšanās arī un modernu programmu jaunāko, tātad licencētu arī dzen. OK Ogre ir vairāk kā 50 sportisti, sākot no sākuma skolas vecuma līdz sirmgalviem. Viņus vieno azarts, sevis pārvarēšana un skaidra galva arī stresa apstākļos. Nekad nav bijis pa mežu skriet, bail, ka varbūt apmaldīsies. Ir bijis. Kā tu tiec galā ar to? Sāku skriet uz tuvāko ceļu. Laura Liepiņa, Zanta Reško, Ogris Televīzija.